Mūsu senči Baltijas jūras krastos ir dzīvojuši jau vairākus gadu tūkstošus. Bieži viņi kūra ugunskurus, lai dotu ziņu saviem kaimiņiem un jūras braucējiem. Lai atminētos senās ugunis, katru gadu augusta pēdējā sestdienā daudzi tūkstoši cilvēku sapulcējas jūras krastā, lai svinētu senās uguns nakti. Un tieši 18 gadus atpakaļ Rojas pludmalē tika aizdedzināti pirmie ugunskuri. Man šķiet, tas ir tiešām jauki vasaras siltā vienā no pēdējiem vakariem sanākt visiem kopā, klausīties skaistu mūziku un skatīties uguns kultūras mākslu. Jo mums ir draugi, ko mēs saucam par dedzinātājiem, viņi ir jau 15. Uguns kultūru uzbūvējuši un šogad mēs audzēsim uguns kristālu. Šī mākslas veidama kā tieši uguns skulptūrai, mēs esam pievērsušies kopš 98. Gada, kad Stokholmā bija pirmais Eiropas uguns skulptūra čempionāts. Ierasts, ka ar vārdu skulptūra tiek asociēts, kas liels, smags un monumentāls, kas saglabās savu izskatu, ja ne gadu tūkstošiem, tad gadu simtiem noteikti. Taču uguns skulptūras specifika ir tāda, ka tā dzīvo vien dažas dienas, tomēr mirklis, ka tā ir redzama visā savā krāšņumā, ir neaizmirstams. Labākās lietas pasaulē nav lietas, bet emocijas, un tās emocijas, ko cilvēks gūst skatoties šo te maģiju, ko veido ūdens, gaiss, uguns, viņš iegūst tādas emocijas, kas viņam paliek atmiņā un krāso dzīvi un dara to interesantāku. Viss jau nevar saglabāt un turēt rokā. Šajā mākslas veidā tas būtiskākais ir nevis pati objekta forma, bet tieši forma, kuru veido liesmu. Tas ir tas, kas ir pats skaistākais, tenī pašā laikā tas acu mirklīgums, pilni muzeji, arhīvi ar daudz mākslas darbiem, bet šī te mirkļa māksla, smilšu skulptūras, ledus skulptūras, uguns skulptūras atrasina šo glabāšanas problēmu, paliek tikai skaistas atmiņas. Kā atzīst paši skulptūras autori un veidotāji Agris Dzilna un Uldis Balga, tad reta ir tā reize, kad izveidotajai skulptūrai ir grūti pielikt klāt uguns liesmu, jo kārdinājums redzēt to, kāds būs gala rezultāts, ir daudz lielāks, jo katra uguns skulptūra slēp kādu noslēpumu, kas atklājas tikai degšanas procesā, un dažkārt ir kā pārsteigums pašiem skulptūras veidotājiem. Tie mirkļi, tās ir tiešām skaitītas minūtes, kad šī skulptūra uzliesmo un degšanas procesā, atceries, notiek kāda kinētiskas pārvērtības, tas atsver to visu šo te darbu trīs dienu garumā. Gandrīz 20 gadus atpakaļ Rojā aizsākto senās uguns nakts tradīciju ar katru gadu pārņem arvien vairāk jūras piekrastē esošās pilsētas un pagasti. Jo visiem jau sen ir skaidrs, skatīties, kā deg uguns liesma, var gandrīz mūžīgi.